cup kāpēc kam nav. Ko tu brīnījies? Vai tad nevar pats tas kaut ko traukt? Skaties rekur, aizpelt kuģis apkalpēc kam nav. Nevar pats tās kaut kur traukt. Skaties rekur, putns aizlaižas, kam liklis nav. Ko tu brīnījies? Daudziem cilvēkiem savu māju nav. Skaties rekur, putns aizlaižas, kam liktas nav. Ko tu brīnījies? Daudziem cilvēkiem savu māju nav. Daudziem cilvēkiem māju nav. Es zinu, redzēt to ir dīvainim. Es zinu, labāk skatīt zināmo, labāk skatīt zināmo, labāk skatīt zināmo. Skaties rekur, domā vīrs smadzeņu, kam nav. Ko tu brīnījies? Domā viņš ar vietu citu. Skaties rekur, domā vīrs smadzeņu, kam nav. Ko tu brīnījies? Domā viņš ar vietu citu. Domā viņš ar vietu. Es zinu, redzēt to ir dīvaini. Es zinu, labāk skatīt zināmo, labāk skatīt zināmo, labāk skatīt zināmo. Rekur, meitene sēž beidīgā. Ko tu brīnījies? Par ko gan lai šī priecājās? Skaties rekur, meitene sēž beidīgā. Ko tu brīnījies? Šī priecājās, par ko gan lai šī priecājās. Es zinu, redzēt to ir dīvaini. Es zinu, labāk skatīt zināmo, labāk skatīt zināmo. Labāk skatīt zināmo.